vīrietim no krīzes sākas, tāpēc, ka mērķis pazudis ir. Viss. Jebkuras sievietes var aiziet mājās un pajautāt vīrietim, kas tev dārgais dzīves mērķis ir. Viņš būs tik interesants vakars, jo viņam nav. Tāpēc ar cilvēkam sākās krīze, tāpēc, ka viņš nezin, kāpēc viņš dzīvo, kāda misija viņam ir, kas viņam jādara ir.